Lai sarkan balts sarkanē uzvaru gūt Vēl ir jācīnās divi periodi grūt Uzvar, un nu pretī nāk Šveice Azars, sviedri, cīņa tveicē 0-1, Latvijas zaudē Skatītāji klusē, neviens pat neaplaudē Pēkšs narks vārts, ar garī piegrūž vārtus Beidzot zals, kursā grupa prieku nevar izteikt vārdos Pavasars, 97. Gads Tikai šoreiz jau A grupas čempionāts Latvija pret Kanādu nospēlē 3-3 Zviedri mūs no A grupas pat ar cīņu neizdīs Latvija, Zviedri, viens pret vienu Un tā pastarīši iegūst respektu un cieņu Vēl uzvar pār Slovākiem, sagraut tiek Vācija Tie tik ir svēti, līks no visas nācija 7. Vieta, visas prognozes tiek grauts Tas ir ne tikai hokejs gods, bet visas tautas Vienotība, ticība, cerība un veiksme Kamēr Latvijā būs hokejs, mūs acīs būs dieksme Sarkan balts, sarkan diena par jums Vienalga uzvar vai zaudējums Vienotība, ticība, cerība un veiksme Kamēr Latvijā būs hokejs, mūs acīs būs dieksme Sarkan balts, sarkan diena par jums Vienalga uzvar vai zaudējums Semjonovs iemetienā izcīna ripu, Ņižvijas atpakaļ aizsargam Reķis Skrastiņam, Skrastiņš pretnieku zonā, ieraida ripu, tur pēc atsteidz Ņižvijas. Bet tagad, kā Latvijas izlases spēlē, par pastarīšiem A grupā tos vairs nevar dēvēt. Visi mēs redzējām Olimpiādu Turīnā, viena niča, četri zaļi, nu galīgā urīnā. Kur ir problēma, kas to lai zina? Treneris, spēlētāji, visi tikai min, piemēram, Ivanam uz izlases neviens neaicina. Bet viņš taču ir labs lietbrateji, toču to zina. Vārtsargi jautājums it kā netiks skars. Nu, bet šoreiz arčam mazliet švakāks starts. Ir jau jāzina laiks, kad no skatūs iet prom. Beļauskas aizgāja, kā zvaigs, nav tur divu domu. Tad jau Aleksandru Kerči izlasē vēl vajag likt. Paolo Čudino paņemt nebūt slikt. A ko? Kurš no jauniem kā Kerči uztaisīs pauzes tādu, ka pat Andersonam vienkārši pietrūkst vārdu?